Spēles sākums bija ļoti veiksmīgs mums, jo beidzot realizācija neklaboja. Tas mums lielākais kopšanas akmens bija iepriekšējā spēlēs. Taktikas ziņā bija tik daudz roba mums, bet nu, principā mums sezona ir tikko sākusies. Mēs cīnāmies, darīsim, tad jau redzēsim. Bijas komandas agresīvā aizsardzība nedaudz patraucēja sākumā, bet komanda beigās vismaz parādīja uzvarētāju rakstu. Laikam 6 punktu spēlē, paliekam ar 0. Protams, spēles sākums laikam bija viens no lūzu momentiem un tā arī spēlē līdz galam neatnācām apakaļ. Pie rezultāta 4-5 varējām tur gūt vārtus, neizdarījām un laikam jau jāsaka, šodien momenta realizācija bija tā, kas mums patraucēja uzvarēt, protams, arī pretinieku vārtarks. Darīja labas lietas laukumā un nevar noliekt. Šodien Rockets parādīja arī raksturu ļoti labi sēdās gumām pretī. Ja. Tāpatās arī pēc noraidījumiem labi spēlēja mazākumos. Tā kā es domāju, ka šodien pelnīt arī viņa raksturu uzvarē. Ja komandai dažas spēles neveicās, tad aug raksturs. Un šis bija brīdis, kad puiši parādīja, ka kāda ir atšķirība ar puišiem un vīriešiem. Beidzot, mēs piecēlāmies, pacēlām galvas, un tas arī bija tas, kas bija nepieciešams šai spēlē. Varbūt tas pietrūk nedaudz iepriekšējā spēlē, to mēs vairs nezināsim. Atspēlēties jau tu var dažādi atspēlēties, tu var ar labu pārēju aizsardzībā, jā, bet šoreiz mums tās karstās galvas, ka man ir jābūt uzbrukuma zonā, man ir jāgūst vārti. Kaut kur palaidām garām tās situācijas, kad pretinieks jau bija vidu zonā un jau gāja pārējās, jā, un vienkārši nespējām noreaģēt un netikām līdzi, jā, un nevar noliekt, ja tā bija ļoti liela problēma. Tad mēs spēlējām pacietīgi, dabujām metienus, nekļūdījāmies viduszonā, viss bija kārtībā, jā, bet tikko kaut kur mēs pārāk koncentrējāmies uz to, ka man visiem spēlētājiem ir jāgūst vārti, jā. Tā pārēja kaut kur pazuda un līdz ar to tas rezultāts ir atkal aug mums ar mīnus zīmi. Mums ir restarts komandā. Un bieži sanāk spēlēt divās maiņās, un divās maiņās tieši arī tajā brīdī, kad tev nobrūk fiziskais, arī taktika, tehnika, viss mums sāk jukt un brukt. Bet strādājam, izaudzināsim jaunos, tad jau viss būs kārtībā. Spēlēt divās maiņās praktiski pēdējo mēnesi, jā, es domāju, ka nogurums ir pietiekami uzkrājies, un tāpat tās arī nevar noliekt. Mums arī vakar bija divu maiņu spēli, jā, un arī pretinieks bija pietiekami labs, jā, un kaut kur nebijām atjaunojušies noteikti, jā, un tā momenta realizācija, es domāju, kad kaut kur meistarības trūkums, kaut kur noguruma fons, tāpat tās arī pašaizliedzīgi spēlēja Rockets aizsardzībā, līdz ar to mums tās iespējas arī bija, teiksim, uz tādas jau divcīņu robežas, jā, es saku, vārsaks lieliski arī noķēri, jā, daudz bums, un ja spēles sākumā nebūtu tas 0-4 un tas varēja pagriezties arī uz otru pusi, jā, es domāju, ka tā spēle būtu bijis pavisam savādāk. Pēc tā 0-4 visu laikā kaut tu dzeni rezultātā klāt, tas prasa daudz vairāk spēks, jā, bet nevar noliekt, šodien Rockets izskatījās vairāk motivēti, vairāk griboši uzvarēt un mums kaut kur pietrūk tiešām svaigums.